Gulbenes novadā daudziem šīs gads saistīts tieši ar realizētajiem projektiem un padarītajiem darbiem. Jā, Gulbenes novada biedrība Sateka koordinē līderu projektu izstrādi un realizāciju un priecājas par vairākiem pozitīviem stāstiem un idejām, kas īstenotas ar Eiropas atbalstu. Ir projekti, kas pat dod iespēju rīdziniekiem pārcelties uz dzīvi laukos un strādāt tur. Novadā interesi par iespēju startēt līderu programmā un piesaistīt līdzfinansējumu dažādiem projektiem ir ļoti liela un pieprasījums pat krietni pārsniedz atbalsta iespējas. Viktors Pērkons pēc izglītības ir jūras biologs. Šajā jomā arī strādājis, taču bijusi sajūta, ka gribētos dzīvē ko mainīt. Uzzinot par iespējām rakstīt projektu līdzfinansējumu saņemšanai, to arī pamēģinājis un pašam par pārsteigumu izdevies. Ideja par mēbeļu ražošanu no meža dzīvnieku ragiem guvusi atbalstu. Es no sākuma gribēju tā kā galdniecību. Bet domāju, pilna Latvija ir galdniecībām un tādu projektu, protams, ka neviens neapstiprinās. Un tā es kaut kā biju aizdomājis par ragu mēbelēm. Pirms kāda laika ģimene iegādājusies lauku īpašumu Druvienas pagastā. Tas atrodas gluži vai meža vidū un ir prasījis pamatīgi sakopšanu, taču šī ir vieta, ar ko ģimene saista savu nākotni. Arī senā akmens mūrēka, kas bijusi sabrukšanas robežas, ieguvusi jaunu izskatu un Viktors vērtē, ka iecerētais bizness labi sasaucas ar jauno mājvietu. Ja es kaut kādā garažā kaut ko tur ņemtos, kaut ko taisīt augšā, tas produkts ir gatavs, kaut kur kaut kam notirgot, Bet tā kā šeit ir tā vieta un visa ainava, tam visam var pievienot to vērtību tā kā stāstu radīt. Tiesa darbi nevedas tik raiti kā plānots. Māju arī tā es paralēli. Plānots bija līdz Ziemassvētkiem ievākties. Un tagad jau arī tas jau atceļās bišķīt. jo arī ar meistariem ir visādi. Es jau, piemēram, plīts meistari jau gaidu jau kopš septembra. Tagad jau divas nedēļas vispār nav sazvanāms. Bet katru meistaru arī negribas vilkt iekšā, jo uztaisīs, pēc tam jāpārtaisi. Bet šitas ir tāds zināms, ka viņš māk taisīt. Plus mēs vēl visu taisam no, tā kā, nevis jaunu, bet atjaunojam. Mēs no vecajiem ķieģeļiem. Iekšā arī visu vecais guļbaļus. Līdzīgi kā Viktors savu ģimeni pārcelties no Rīgas uz Gulbeni rosinājis arī Artis Āboliņš. Viņš Gulbenē izveidojis savu autoservisu, līdz ar to piepildot savu sapni pievērsties automašīnu remontam. Liela daļa bērnības pavadīju garāžā ar tēvu skrūvējot viņa darba smagās mašīnas. Vienmēr tā kā biju vēlējies, ka kādreiz varbūt arī man būs savs servis. Ir pienākuši 30 gadi, un tas ir noticis. Biedrībā Sateka, kas Gulbenes novadā darbojas kā starpnieks, starp projektu iesniedzējiem un lauku atbalsta dienestu, stāsta, ka iedzīvotāja vēlme īstenot kādas savas idejas ir liela. Katru dienu, ja ne katru otro dienu ienāk vairāki cilvēki vai piezvana un interesējās. Tur draugi ir realizējuši vai radi vai paziņas. Vienkārši cilvēkiem ir interesi. Līdera programmā mazie uzņēmēji var iegūt pat līdz 70% lielu līdzfinansējumu saviem projektiem. Līdz šim pirmajās izsludinātajās projektu kārtās novadā bija pieejami 400 000 eiro, taču iesniegto projektu pieprasījums sasniedzis pat vairākus miljonus eiro. Nākamo projektu kārtu plānots izsludināt nākamajā gadā.